Jau ilgākā 20 gadus Latvijā norisinās konkurss Latvijas labākais tirgotājs, kuru rīko Latvijas tirgotāju asociācija kopā ar Latvijas pašvaldības savienību. Tā ietvaros eksperti gadu izvērtē labākos tirzniecības, ēdināšanas un pakalpojumu sniedzēju uzņēmumus visā Latvijā. 11. Februārī Rīgas domas sēžu zālē norisinājās konkursa laureāta apbalvošana. Šogad laikā mums konkursā ir piedalījušies pārpat 3000 uzņēmumi, Un šajā gadā konkursā piedalījās 198 uzņēmumi. Un katrs konkursa dalībnieks tiek vērtēts pēc anonīmā klienta principa 100 punktu sistēmā. Un tad atkarībā no punktu skaita viņam piešķir nomināciju uzvarētājs, ja tie ir 91 punkts un vairāk, laureāts 81 līdz 91 un dalībnieks, ja ir virs 66 punktiem. Un attiecīgi šie te diplomi tiek pasniegti konkursa dalībniekam, un viņus izmanto savā tirgvedībā, un arī mēs aicinām pašvaldības, lai viņus palīdz arī paraklamēt labākos uzņēmumus. Un kā mēs dzirdējām, tiksim Ventspilī, viņi tiek bez maksas izvietot visos reklāmas materiālos par pilsētu. Kādi ir šie kritēriji, pēc kuriem tiek vērtēti uzņēmumi? Nu, tie ir pamat kritēriji, apkalpošanas kultūra, objekta iekārtojums, piedāvājums, dažādas speciālās aktivitātes, kas tiek piedāvātas, un, protams, arī personāla, kultūra, izskats, tīrība, kas ir objektā. Un tie pamatrādītāji, kas visvairāk interesē klientu, kad viņš atnāk.